Labdien! Labdien, paldies! Kā veikalā palūgt maizi, pienu un sviestu? Tas ir vienīgais, ko intervijas laikā viņa pasaka latviešu valodā. Pati Natālija sevi raksturo kā komunikablu. Sieviete īsumā atklāja savu dzīves stāstu, izstāsta veselības problēmas un pauš arī viedokli. Tostarp par to, ka viņas prāt valodas pārbaudas, esot pret krievu valodīgajiem izvērsts genocīds. Genocīds visīstākajā tā formā, genocīds pret krievu valodīgajiem. Mūs visus parakstīja zem viena kapakmens, jo mums savā laikā pietika nekaunības izstiept roku pēc palīdzības uz Krievijas pusi, jo mums visiem bija nežēlīgas pensijas. Natālijas prieš, ka pretī Krievija no viņas nav saņēmusi neko. Sieviete apgalvo, ka, piemēram, prezidenta vēlēšanās nav piedalījusies. Par Krievijas agresiju, karu Ukrainā, viņai, kā Krievijas pilsonei, nesot ko teikt, jo tā esot politika.